Man personīgi ir sešs rajons, lai gan mana omīte ir tieši no Sarkandaugavas, līdz ar to man sākas īstenībā ir tur. Tas jaugums arī tajā visā, es domāju, tieši tas, ka varbūt jauniešiem sākotnēji būs viens plāns, viņi tur grib uzstāstīt, es nezinu, tur jauniešu klubu, pieņemsim, vienā vietā. Bet tad izrādīsies, ka tur, nu viņi droši vien pat nezinu par kaut kādām, nezinu, iekonservētām telpām vai nu, es nezinu, vai jebko, ko viņi vienkārši ejot tā kā tur savās gaitās telefonu rokā, nu tā kā ne, nu, tas tāpat kā es nezinu, protams. Un, tieši tas arī man iesaina, un šos ceļvārdus var teikt tieši no savas pieredzes, pēc ka es zinu, ka tā ir īpaši vecāka gadagājuma cilvēkiem, viņiem ir tik daudz ko stāstīt, bet viņiem pašā nav ko parunāties. Ar tiem stāstiem, pirmkārt, tas jaunietis, kurš ir ienācis, nezinu, šajā, pieņemsim, sētā un grib kaut ko tagad labiekārtot, nezinu, soliņu nokrāsot vienalga, tad viņš noteikti sākumā saskarsies ar pretreakciju, ko tu tagad man te dari, man te ir labi. Bet ja tu izstāsti kādēļ, ko tu vēlies, tad pirmkārt, tu sagaidīsi jau priecīgi sejas. Bet tos ir tas, kādēļ es tā kā rosinu šo sarunu tādēļ, ka šie cilvēki, kas tur ir dzīvojuši, nezinu, 50 gadus un 70 gadus, viņiem ir savs stāsts, par ko pasāstīt, ka šeit viņš bija kino teatrs. Te mums bija veikals, te mums bija tas, un tādā veidā pirmkārt, jauniešiem tā kā uzbur to vidi, kuru viņi nekad nav piedzīvojuši. Bet otrkārt, tā kā varbūt viņas ir kāds idejas. Zinu, te bija kinoteats vai, es nezināju, varbūt tur vēl iekšā kaut kas ir. Un tādā veidā uznāt vairāk par redzamo, ko tu redzi vienkārši ejot pa ielu.